Dāvis saki, šodien gandrīz, man liekas, neiesvīdi to pēdējās spēlēs, man liekas, tiešām nesanāk tur daudz būt laukumā, kā tu pats par to jūties? Nu, principā, es jau pirms sezonu zināju, kad būs spēles, kad es nespēlēju, būs spēles, kad es spēlēju, citreiz galvenie spēlētāji atpūtīsies, tad sanāks vairāk minūtes, un vispār kopumā sezonā, es domāju, es spēlēju vairāk, nekā es biju gaidījis pirms sezonas. Tā kā, nu, es reiķinās to, ka būs tādas spēles, ka nesanāks vispār. Daži apskatnieki ir pat pamanījuši, ka ja tevi laist laukumā vairāk, nu, tad tie tavu rādītāji būtu ļoti solīti priekš NBA debitanta. Kā tu patvērtē savus statistikas rādītājus, kur tu varētu pielikt vairāk aizsardzībā uzbrukumā? Nē, noteikti aizsardzībā vienmēr vēl labāk, un no mēs atlaikušās bumbās varētu krietni labāk, un pie tā man ir jāpiestrādā. Mums ir ļoti svarīga aizsardzībā, jo dažkārt sanāk spēlēt pret ļoti atlaidiskām komandām, kam viss uzbrukums gan arī ir atkarīgs no pēc aizmestiem garām metieniem savākt atlaikušo bumbu. Un ir bijušas spēles, ka iespējams varbūt tāpēc arī nedabūju minūtes, ka treneris uztraucās, ka es nesavākšu tās atlaikušās bumbas. Kurā brīdī tu zini, ka tev būs jāspēlē? Tas ir spēles dienā, kad tu uz vairāk spēlēsi, vai tad, kad spēles liktenis jau ir izšķirts, vai kurā brīdī tu zini, ka tu būsi varbūt sākuma sastāvā? Sākuma sastāvs parasti ir vienīgā iespēja, ja kāds no galvenajiem spēlētājiem atpūšās vai arī traumē, tad es zinu, ka vai nu es būšu sākuma sastāvā vai arī spēlēšu vairāk minūtes nekā parasti, bet ja viss ir ierindā, tad nevar zināt, ir bijušas spēles, kad varbūt kādam neaiziet, neveiksmīgi iesāk, un tad pēkšņi trešā ceturtajā vidū man vārdu sauc, tad nu, principā jābūt arī gatavam katrā mirklī. Būtu citā NBA komandā iespējams tikt pie lielāka spēles laika? Nu jā, bet tikai vienā komandā citā NBA būtu vairāk uzvaru šī sezonā, tā kā, nu, principā, es priecīgs esmu, ka es esmu šajā komandā, un neatkarīgi no kā, ka ir spēles, kad spēlē mazāk, vai arī es citur vairāk spēlētu, bet tomēr pirmajā sezonā iespēja cīnēties par čempionu titulu, tas daudziem nav tāda iespēja. San Antonio Spurs ir tāda tiešām uzvarētāja komanda, varētu tā teikt, ar uzvarētāju psiholoģiju, cik daudz tas tev kā basketbolistam šajā sezonā ir iemācījis? Nu, principā man ar to problēmas nav bijušas, un vienmēr ir ļoti riebies zaudēt jebkādas spēles, vai ir svarīgas, vai nav svarīgas. Un te tas tikai pierādās vēl vairāk, jo pat arī pret nedaudz vājākām komandām, ja mēs nespēlējam labu spēli, arī ja vinējam pa 20 punktiem, beigās treneris parāda katru kļūdu, kas ir, jo nu, viņš zina, ka mēs gatavojamies play-offiem un tām galvenajām spēlēm, kur tādas kļūdas mums nepiedos. Arī tu pats gatavojies play-offiem? Cik tu esi droši par savu lomu tieši play-off laikā? Tieši play-off laikā man daudz treneru asistenti jau ir stāstījuši par to, ka nu, man jābūt ir katrā brīdī gatavam, jo tikpat labi, nu, tīri man 3 punktu metienu dēviņš var man uzlaist pat varbūt 7. Spēlē kādā kārtā, kaut vai uz 5 minūtēm, varbūt tas var mainīt spēles gaitu, tā kā jābūt gatavam jebkurā mirklī. Kāds ir Gregs Popovičs? Tagad pēc spēles viņš bija iznācis ārā pie žurnālistiem. Nu, viņš izskatījās, neteiksim tā, ka viņš būtu priecīgs par uzvaru, viņš tāds ļoti nopietns ir. Viņš vienmēr ir nopietns, un lai viņš būtu ļoti priecīgs par uzvaru, mums ir jānospēlē gandrīz izcilu spēli. Bet principā vienmēr būs kļūdas, un viņš tās kļūdas arī grib izlabot un palīdzēt mums tikt vismaz līdz tam pēc iespējas tuvākam līdz ideālam sniegumam. Es varbūt, ka viņš ir ļoti stingrs treneris, tā ir? Jā, noteikti. Jo, nu, kā tas izpaužās? Nu, viena lieta to, ka spēlētājiem ir jārespektē vienalga, ko viņš saka, nu, pretī runāt nebūtu ieteicams. Un to redzēt pat labākie spēlētāji komandā, viņi klausa. Un tas, ka viņš arī ir redzēts komandas, kur treneri respektē to līderi tik ļoti, ka viņi pat īsti neko nesaka viņam, tad mums ir gan Kawhi Leonardam, gan Tonijam, gan jebkuram spēlētājiem, ja kāds kaut ko nedara pareizi vai vairākas kļūdas pēc kārtas, viņš pateiks viņam, ko viņš domā. Bieži skatoties arī nu, spēles no malas, ir kaut kādas gudrības, kuras tu esi iemācījies, no tādas taktiskās gudrības tieši no trenera? Principā mums sanāk treniņos, nu, man vairāk sanāk piestrādā ar Monty Williams, kurš bija ASV izlasējā trenera asistents. Tā kā ar mums ir kopā, nav tieši trenera asistenti šeit, bet palīdz treniņos un tādas mazas viltības zem groza aizsardzībā pret lielākiem spēlētājiem, ka
būt gatavam jau laicīgāk un tikt priekšā un tīri ar prātu spēlēt aizsardzībā tādas mazas piltīņas, kas palīdz un tās lietas ir diezgan svarīgi. Cik tavuprāt Spurs komandā ir svarīgi uzvarēt regulārajā čempionātā vai uz to komandu iet šobrīd? Mēs noteikti nedomājam par tieši uzvaru regulārā čempionātā. Ir galvenais katru spēli nospēlēt pēc iespējas labākā līmenī un tuvāk play-offiem spēlēt arvien stabilāk un stabilāk. Par čempionu titulu esi jau aizdomājies, ka tev varētu būt tā iespēja, ka jau pirmajā sezonā tu tiec pie lielā laimes? Nu, protams, tas mērķis jau vienmēr ir tas čempionu tituls. Un, jau pirms sezonu zināju, nu, es pievienos komandai, es katru gadu cīnās par čempionu titulu, tas nozīmē, ka iespēja vienmēr pastāv. Jā, bet nu, šogad it kā nav vairs Tim Duncana, un turpat ir arī Golden State un Cleveland, kas ir nu, tādas ļoti, ļoti spēcīgas komandas. Cik liels ir San Antonio reālās izredzes pacīnīties, es domāju, tajā pašā finiša posmā par čempionu titulu? Nu, šo sezonu, man liekas, mēs labāk spēlējam par tām spēcīgām komandām nekā citreiz pret varbūt Lejas galu. Tas ir pierādījums, mēs izbraukumā Cleveland uzvarējām, sezonas pirmajā spēlē Golden State uzvarējām, tā kā nu, redzēsim, tad nākamnedēļ ir abas divas komandas vēlreiz, un es domāju, ka ja mēs nospēlēsim labi, mēs varam uzvarēt, un tas tikai dos papildus pārliecību tālāk. Kā tev pašam ir pārliecība? Nu, vismaz skatoties mājās televizorā, izskatās, ka tu esi vienmēr ļoti koncentrējies, ļoti sagatavojies spēlē. Kā tu gatavojies pats spēlēm? Nu, katrai spēlē gatavojos kā vienmēr, kā tā ir, ja es spēlētu arī 25-30 minūtes vai nespēlētu ne sekundu, gatavošanās process tāds pats. Un principā galvā domāju, ka es eju spēles, kurā es spēlēšu. Tad, kad tu esi laukumā, kā tu pieņem lēmumus, kurā brīdī jādod piespēli vairāk vai pašam uzņemties iniciatīvu, izmest trejaci? Kā tu pats pieņem tos lēmumus laukumā? Nu, principā daudz ir atkarīgs, cik ilgi ir pavadīts uz soli, un uz brīdi uznāk uz laukumā, un citreiz, ja sanāk 3-4 dēļas nosēdēt malā, un tad uznāk, tad protams, varbūt pirmās epizodes uzbrukumā mēģina tīri iekustēties vairāk un iziet caurgainā, atdot piespēli, un tad, kad jau jūtos mazliet labāk, tad vairāk uzbruku grozam, bet ir reizes, kad arī iznākot otrās ceturtdaļas beigās, ka es, ja man es jūtu, ka man tas metiens būs, un ir diezgan brīva situācija, es nedomāju met pa grozu. Cik liela nozīme ir taviem komandas biedriem? Cik viņi ir tev palīdzējuši iejusties komandā šajā sezonā? Ar kuriem tev ir varbūt labāks kontakts? Parasti izbraukumos biežāk ar Mills un Ginobili aizējām vakariņās. Un principā nevar par basketbolu vispār netiek runāts par dzīves lietām un par visu, ko filmām. Jebkāda tēma, kādu vien tajā brīdī ienāk prātā. Un tas noteikti palīdz vienkārši atbrīvot prātu no tā basketbola reizēm. Kur jūs, es nezinu, ejat ēst kaut kādās uz restorāniem, ko jūs prastādat? Tā kā manu pieredze ir tik liela, ka katrā pilsētā noteikti bijusi pa pār 10 reizēm, tad vienmēr viņš izvēlās vietas un atkarīgs kāds labāks restorāns tajā pilsētā netālu no viesnīcas, tad tādas tās izvēles parasti ir. Bet Teksasā jau ir ļoti daudz tie steikanāmi, steik? Jā, man netālu no mājām ir viens arī ļoti labs, kas, bet nu, nevar to steigt tik bieži ēst, mēģinu tomēr tādu veselīgāku uzturu, jo sezona diezgan gara arī nespēlē, tomēr nogurdinoši savā ziņā. Jā, tas ir vispār tāds būtisks jautājums, zinot arī tavu pagātni un pieredzi ar dažādiem ļoti nopietniem savainojumiem, kā tu jūties fiziski, fiziskā kondīcija? Es domāju, ka mums tā kā mums tad komandas treniņi nav tik daudz, tad daudz vairāk laika var veltīt tieši sagatavoties tam treniņam, ja mēs trenējamies vienreiz dienā. Un ir pietiekami laika pirms treniņa sagatavoties pēc treniņa atjaunošanās, augstās vannas, viss, ko vajag fizioterapeiti. Un tādā ziņā ir daudz labāk, un es fiziski jūtos, man liekas, labākajā formā, kādā es esmu bijis. Uz Spānijā tas spēles varēja tādā normālā laikā skatīties, bet San Antonio vēl turklāt ir uz rietumiem, un Latvijā grūti tiem cilvēkiem, kas ir, jo spēles sākās kaut kur 3-4 naktī. Cik lielu tu atbalstu jūti no līdzjutējiem Latvijā? Noteikti es zinu to, kad mēs Ņujorkā spēlējām, tad jau pirmkārt jau bija diezgan daudz latviešu arēnā un pēc spēles sagaidīja. Bet es zinu to, ka ir daudz draugi teikuši, ka cilvēki tiešām ceļās naktī un skatās spēles, kas nu, varbūt citreiz, ja viņi laicīgāk zina, ja mums kāds spēlētājs iztrūkst uz spēli, ka tad varbūt vairāk minūtes tik spēlēt, tad vairāk ceļās. Nu, tā varbūt uz tādu regulāru spēli, kad ir visi ierindā, varbūt netik daudz.
līdzjutējiem noteikti ir svarīgi zināt, kādas ir tavas domas par Latvijas izlasi. Vai tu esi par to domājis, vai mēs varam tev šo jautājumu uzdot, vai tev ir kāda atbilde jau gatava? Nu, uzdot var, bet es ar to, kā man ir izgājis pagātnē ar visām traumām, es sagaidīšu, kad beigsies sezona, un tad es apdomāšu visu kārtīgi un pieņemšu lēmumu. Protams, es gribu spēlēt un ņemot vairāk arī Eiropas čempionātu tikai katru 4 gadus un kvalifikācijas sezonas laikā, uz kur mēs nekādīgi nevaram tikt. Tad, protams, ļoti gribās spēlēt. Tas ir fiziskās kondīcijas jautājums tikai un vienīgi, vai ir vēl kāds cits jautājums? Protams, man ir arī jāaprunājas ar komandas treneru, ģenerāla menedžeru un pajautāt viņu domas, jo, nu, tomēr nākotnes saistās, cerams, ar šo komandu, varbūt citur tālāk NBA, bet ir jāpajautā visiem cilvēkiem, ko viņi par to domā un kas būs labākais variants galā. Tev ir 2 gadu līgums, cik tu esi drošs par to, ka tu varētu nākamo sezonu pavadīt šeit? Vai? Šeit vispār par ko nevar būt drošs, jo nu, arī tie mainas darījumi cilvēkam var arī man tagad, labi, tagad vairs nē, bet, nu, ja kurā brīdī tev var pienākt un pateikt, ka nu, mēs to esam aizmainījuši, tā kā nu, mēģini darīt maksimumu šodien un īsti nedomāt to tālāk. Ir bijušas baumas, ka tev varētu kaut kā aizmainīt, kāds komandas jau ir pieteikušās? Nē, baumas nav bijušas, nu, cerams, ka arī nebūs kādu laiku, bet tās tas basketbols un tas bizness te ir, tā kā uz jebko ir jābūt gatavi. San Antonio klimata ziņā esmu tikai vienu dienu šeit, bet klimata ziņā ir tuvāk Spānijai vai pat pa matu jau karstāk, un kā tu pats šeit jūties, nu, tīri tā atmosfēras ziņā? Te ir ļoti daudz karstāk, bet nu, tagad ir tiešām labākie laikapstākļi, tādi, ka ir pa dienu 25-28 grādiem saulīt spīd, ka var forši papuzdienot ārā, bet tuvāk vasarai būs ļoti karsts, būs 35-40, tad ārā diezvai uzturēšos. Es piemēju, ka Ņujorkā ir daudz vairāk iespējas, ko darīt šeit. Kā tu pavadi savu ikdienu? Nu, principā, brīvdienas, kādu filmu varbūt apskatīt, aiziet vakariņās, tādas vienkāršas lietas. Ja, nu, citreiz arī gribas vienkārši sēdēt mājās un neko nedarīt visu dienu un izbaudīt to, ka nekas nav jādara. Uz Rodeo esi bijis? Nesanāt, mēs tieši izbraukumā visu mēnesi bijām, tā kā, un tā, ka mums arī tas zvaigžņu spēles pārtraukums, tad izbrauc uz Los Angeles vēl laicīgi pavadīja laiku tur, tā kā nesanāt, varbūt nākamgad. To jāskan laikam vakariņās. Latvijas līdzjutējiem tev ir kaut kas, varbūt, sakāms, kur šo skatīsies jau pirmdien, es domāju, sporta studijā. Tiem, kas tev atbalsta, tev ir kaut kas, ko tu viņiem ir pateikt? Nu, lai turpina atbalstīt, protams, un es domāju, ka Latvijas basketbols tikai augs, un jo vairāk fani sekos līdzi, jo lielāks tas atbalsts būs, es domāju, jo tikai labāk nākotnē būs, un redzot, kā mums pēdējos gados vispār spēlētājs skaits gan Eirolīgā, mums arī NBA audzis un iespējams tuvākos 2-3 gados varbūt būs 2 vai vēl 3 spēlētāji NBA. Tā kā, nu, tas atbalsts ir noderīgs un es ceru arī, ka vasarā, ja uz izlases spēlēm tribīņš būs pilns. Brālim seko līdz Turcijā? Protams, man tieši sanāk bieži vien 11:00 pa dienu, tad spēles pastīvies, tā kā es parasti paskatos, jā. No rīta ir tostermaize, jā? Pat nav īsti no rīta, citreiz sanāk, es no treniņies jau atbraucu mājās ar pusdienām kopā pastos. Ar Kristapu tagad pirms spēles kaut ko papļāvājāt? Mēs vakariņās bijām sanāc satikties, tā kā. Es tā skatos to ar visiem tur pārējiem Niks spēlētājiem, kaut ko tur runājies, porziņi it kā tu ignorē. Nē, koncertam viņš jau pirms spēles koncertējās, mums ir sanācis tā, ka Ņujorkā bija sarunāts, ka mēs tur uzlaukam, ka viņš tur pabeidza savu pirms spēles to, ko viņam par tie metieni, vai kad tad parunāties, es iznācu uz laukumu, viņš tieši aizgāja prom, ka viņš pa mums nemam, un pēc tam, ka viņš saka, viņš jau koncentrējās uz spēli, ka viņam apkārt vispār nekas nenotiek. Kā tu vērtē viņa sniegumu gan šodien, gan vispār? Skaties arī viņa spēle? Nesanāk skatīties, arī mums bieži sanāk vienā dienā, un tad mums galīgi nesanāk, bet, protams, prieks pa viņu. Viņš ir paizvēdējis par vienu no galvenajiem spēlētājiem komandā un ar viņu tur rēķinās. Un, noteikti, nākotnē tajā komandā ir kādā citā viņa būs liela. Lielākās viņš nav greizsirdīgs uz tevi, ka tu esi ticis šeit un viņam ir jāspēlē. Nu, nesanāk tos play-offs sagaidīt kaut kā. Nu jā, viņš teica, ka viņš ļoti gribētos ar tevi play-offs spēlēt, jo nu,
varbūt pirmajā sezonā likās, nu, tā sezona tik neveiksmīga un ka beidzās, ka nu, pozitīvais, ka var atpūsties, bet tajā pašā laikā jau nu, cik daudz var atpūsties. Un viņš teica, ka šo sezonu kā sākumā viss aizgāja tā, ka likās, ka varētu būt labi, bet nu, nu, cerams, ka nākamajā. Cerams, ka finālos tiksimies kaut kad drīz. Cerēsim, latviešu fināls. Labi, liels tev paldies, Dāvi, par interviju, lai tev veicās arī turpmāk. Paldies.